Šeit nebūs ne ozola, ne ēkas. Vērtējot diškoka ļaunprātīgo nozāģēšanu un būvatļauju, kas izsniegta būvniecībai vien pāris metru attālumā no ozola stumbra, lemts par labu prokuratūrai. Pirmās instances tiesa atcēlusi izdoto būvatļauju un atzinusi rindu mājas būvniecību par patvaļīgu. Tiesību sargājošo iestāžu uzmanību pārkāpumiem pievērsa jurists Arnis Priediņš, kurš aktīvi sekoja līdz tiesas procesam un ir gandrīz par šo lēmumu. Tā ir tāda mazā uzvara kaujā, bet ne karā, jo attiecīgi šī ir pirmās instances spriedums, tālāk teorētiski, protams, var pārsūdzēt apelācijas kārtībā. Tiesas lēmums uzliek pienākumu atjaunot zemes gabala iepriekšējo stāvokli. Tas nozīmē, ēka jānolīdzina līdz ar zemi. Projekta īstenotājs gan vēl nav izlēms vai pārsūdzēs pirmās instances lēmumu. Nama būvniecībā ieguldīti ap 600 tūkstošiem eiro. Domājam tagad, jā, vakar saņēmām, iepazināmies, tiksimies ar juristiem un domāsim, ko darīt tālāk. Arnis Priediņš norāda, ka trauksmes celšanas mērķis nebija panākt ēkas nojaukšanu. Mērķis nav panākt, lai projektu nojauc. Tas būtu ārkārtīgi nelietderīgi, bet šeit ir jautājums par to sabiedrības un vides interesi, par to privātā uzņēmēja interesi. Un ja mēs šādas situācijas pieļautu, un ja mēs ļautu šim attīstītājam nesodītam tālāk šo objektu pabeigt un gūt vēl peļņu, tas būtu pilnīgi nepieņemams precedents. Tikmēr valsts policija arvien turpina meklēt dižo zola zāģētājus. Pašlaik ir viena aizdomās turamā persona. Koka stumbru tagad par savām mājām sauc spožās skudras, kuras ir aizsargājamo sugu sarakstā, tāpēc nozāģēto koku ir aizliegts pārvietot. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.